visiems, Peter Andris, sveicins mane jau vienpasintą vlogą. Jūs nevarat įdomotis, cikas jau reisis par filmai išeit. Nevaru nekapiras filmai savi. Kad skatas visi man išeit, ja, tada bijos pulyje. Manęs 10 videos, jūs var apskaitytis bijo pulyje. Varšava, Varšavas Vespilsė, Tardanska, Sopota, Dėsganskaisti. Aptuvani pės, bet pusotras nedėlės, kakur man saka, stada nelgėlą lomką, grybėjus atkal, kakur braukt. Taigi tai esmu Lielbritanija, o ne precizį Bristolė. Es jau dėsgan ilgų laikų jau grybėjau braukt kakurus Anglijų, jau įdomatė šai tagad smukį vasarą. Ja, nu, bet visur es grybėjau braukt. Ja, bet, nu, uz Anglijų kaka jau ypaš jau grybėjus man, on Bristolė, nu, vispar es biju gatavs braukt jebkur. Nu, Bristolė ta sanāca, ka, nu, arī bija interesanti, bija diezgan lēti, nu, salīdzinoši lēti, jo Anglijā šeit diezgan dārgi vilcieni, bija tādas vietas gribējis uz Velsu arī braukt, bet, nu, biļetes bija šausmīgi dārgi, bija 160 lati, 160 pounti viena virzienā, tagad ļoti traki dārgi, varētu jau braukt arī kaut kur uz Kentu, kaut kur dienvidiem no Londonas, bet, nu, bet jau bija tur jau vairākās reizes, tā kā bija vienkārši vienalga, kur braukt. Un izbēlējies ar autobusu National Express, tās yra vietējais, kur brauc, nu, ļoti daudz tās vietas no Londonas, ir īpaši un diezgan lēti. Tā kā izbēlējies pēc cenas, bija 10 pounds bija no Londonas šeit uz Bristolu, tā kā izbēlējies šo vietu. Brauciens ieplānās ļoti maz, tikai divas pilnas dienas. Es atbraucu vakar, ļoti vēlu, ļoti vēlu. Iemitināju šeit viesnīca, viesnīca diezgan lēta, atrodas centrā. Vēlāk pēc apsteigāšu jums parādīšu. Daudz jau vakar šo pilsētu neizpētīju, bet nu tā diezgan smuki. Tāda arhitektūra, un šeit nav jau tāds centrs, netālu no centra, bet varbūt var pieskaitīt, diezgan, nu, diezgan solīgi. Pilsēta, man likās, tā salīdzinoši maza. Nu, ja salīdzināt ar Lielbritānijas vispār pārējiem pilsētā, bet iedzīvotāju šeit skaits ir aptuveni 470 tūkstoši. Nedaudz mazāk kā Rīga, kaut kur, jā, ap 100 tūkstoši iedzīvotāju šeit mazāk nekā Rīga. Jā, Rīga ļoti mazā izrādās, jā. Kur plāni tagad jums parādīt, staigāt vēl man nav, būs procesā, bet, nu, šeit ir diezgan smuki. Es papētīju kartē, šeit yra viens no tāds galveniem tiltiem šeit. Nu tā, viens no smukākajiem tiltiem, celts 19. gadsimta kaut kur vidū. Jā, ļoti gribas man apskatīt to tiltu, un tur parks arī ir netālu diezgan smuks. Tu mājas iešu stūrina. Tagad Lielbritānija jau nenormāli karsti. Jau nav saules, bet nu ļoti karsti. Es slapši esmu visu laiku. Vispār nenormāli karsti. Gāju uz Tesco, paņēma ūdeni, tagad jūtos svaigāk un tā labāk diezgan. Tagad yra, nu, jau otrā jūnija puse, smaržo labi, šeit savādāk smaržo nekā, pieņemsim, kaut kur kontinentāla Eiropa, kā piemēram Polija. Šeit vairāk tās okeānisks, varbūt tā teikt, nu tās ūdeņaina tāda smarža. Plus ar svaigām tādām, svaigiem zaļumiem tā, ļoti forši. Smuki šeit. Var laikam arī palikt šeit. Jā, super. Nezinu, kā šeit ziemā, nu, šeit sniega jau nav, domāju, kā zāle Anglijā. Zāle jau visu gadu, izņemot vasaru. Tā, kur tu esi jau atnācu kādā parčikā. Šeit kaut kāda baznīca arī smuka diezgan. Nu, es nolēmu nedaudz te apsēsties, šī tāds parks skaists diezgan forš. Es ļoti dīvaini. Šogad diezgan dārgas biļetes no Rīgas uz Angliju. Pagājušajā gadā bija diezgan lēti. Ap 45 eiro jūs varētu aizbraukt uz brīvdienām ļoti mierīgi uz Londonu. Un no Londonas kaut kur tālāk. Ja vēlēšanas yra, nu, vismaz, nu,
Та, з дивом дина. Бо, ну, пімер МК я збрався, що ну, успів нам трім динам, он дивос дина, що дристоли. Білєте з дезган, ну, та, даргас, 130 евро. Аграк я бія Лил Британія, бенц, ну, летака ям тадам. Тадам я там. Бо, ну, тагад, я у полу я, ну, он, я прям з ведрія. Полу я, ес, я з льоти я соку, а збрав. Я риба бюджета, я з та льоти я соку. Тагад, білєте з шогати, скати я з васара. Из Варшаву ира 45 евро, так а вот если обе дома команд я прошел с пляпа, так вот я лучше с 540 камеру с стабилизатором, он так что стоит и сам тилтом, а порто тилт у нас бывает скур, а тут со 670 скур годос, бе толек то с бе ну супер тилт, так ска индустриалас эрас, бе так ска символс, я он тур парк сарис мукс, а здесь что постоит есть тур, ну протом я патекс 6 видео, Льоти лил слугумс, перксит я сушу каналу, я с виною 93 видео кат у мене сил, и он спит это лучше перкстокше. Молодец. Наша пегая пья тилта, шайтас лёты смукс то тупы кады. Я был сяпы скатас, но я лёты смуки. Шини парка, он рекрою этим с парадишу тилт. Шайт аревета скор седет, лёты даус. Что это такое, пеньки сядут. Я, но он шайт то тилт. Лёты ворот скатс на шеенес.
Вау, ой, тут наварений. Посмотрите. Льоти-льоти форсика цношеєнес. Турле крутац. Каунс. Тур обсерваторія турива. Байдус на аукст. Весь ну, у нас это отрая пусы, дизга на три. Варбут под минуты спецец не погая. Шайтари лютый-лютый форш скац. Байдус на аукстуме, шаусмус. Лютый-лютый форш. Я им спатик, луцу, спедит перестовши. Лугам с узрахстет комментарос. Вай Латвия варес, устал котаду. Šistils uzbūvēts atgādinu 19. gadsimta vidū. Bez jebkādiem super tādiem instrumentiem, ļoti vienkārši tajā laikā. Ļoti varams skats.
Esmu tagad savu viesnīcu. Nav saulains, bet ļoti karsties slapš. Visu laiku tek viskas. Jā, tad kopumā nosoļojies 4 stundas. Viesnīca man atrodas netalo no tā tilta, kur es staigāju, pie tā parka. Aptuveni. Tā es to tiltu arī atradu tajā kartē. Ko, diezgan smuki. Diezgan smuki, jā, skaisti. Ļoti pārsteigts vispār. Jā, ļoti smuki. Vispār nenožaloju pat, es varu teikt, pat viena no labākajām vietām vispār, kur es biju. Ja esat Anglijā, strādājat vai gribat braukt kā turists, jā, ļoti jāsaku, ļoti smuki. Tas bija šodien, rītdien es teikāšu pa centru, jā, nepalīgi garam, jā, skatāties. Šī viesnīca ir diezgan maza, istabā bez tualetes dušas, jā, bet ir tur... Tur yra visiems kupėje. Virtuvės nav, ja, tas maksa 51 euro, 15 centi. Ja, už euro sureikinat. Ja, par naktį 51 euro. Priekš Lielbritānijas tas ir normala cena vispār, ja, jo tas gandrīz, ja, kā es minēju, netalu no centra. Tā autobusa stācija, kur es atbraucu vakar, ļoti vēlu vakarā. Nogāju kaut kur aptuveni 20 minūtes. Diezgan ātri tā kā vieta laba, jā, un arī brokastis ir, nu brokastis jau nav tā kā jau normālas brokastis, tur kāda viena bulciņa ir, maziņa paciņa ar apelsīnu sulu, kafiju, un jā, un maziņa tāda pakā ar jogurtu, tas vēl, nu visu laikam, nu, pa 51 eiro, nu, atvainojas man te bardaks ir. Jā, vakar vēl vakarā, ka atbraucu tokie nogulēju nakti, ļoti liet, nu, bārdacīt, bet, nu, labi, par to jau nerunāsim, nu, vispār, jā, māziņa tad istaba, gultā, nu, varētu teikt, ka ērta, bet maza, grozies, bet arī nokritu naktī. Tā, tas manas pusdienas, jā, es nopirku savu 6 eiro, te bija tāds. Ar diskontu, ar atlaidi 9,42 vista.
Latvijas, tā, nu, kā tā, no Latvijas atbraucis, un bez jogurta nekādīgi nevar, nu, nevar. Ļoti vienkārši jogurts. Nepatīk man saldi, man patīk tādi vienkārši jogurtus tādi. Nu, tādi, kad gandrīz, kad dzeramais izdzeram, kā kefirs, un, diemžēl, kefira šeit nav. Skot ūdens, jā, un greifrūts, viss tas ap 6 eiro. Ja banāns paliek manu brokastim, šeit man tējas, jā, tējas te var par brīvu tur, kur pirmais stāvā, kur ir brokastis, var paņemt 3 gabalus tējas, viena jau ar jau ginger, tev to bija izdzeris, te Earl Grey. Jā, tā, nu, vispār, nu, tēja kafija, jā, teikana, jebkurā Lielbritānijas viesnīcē vienmēr ir teikana. Rīdien vakar bija liela tāda staigāšana braukšana. Jā, nu tāds kāds man no loga. Diviem naktīm, oj. No. Tas arī bija mans video par Bristoles klinšu tiltu. Ļoti iesaku, ja esat Anglijā, ļoti ērti un lēti tikt. Nation Express maksā tikai 10 pundus. Turp un atpakaļ. Tā kā. Bremzēt sāka. Tumšāk palika. Tas bija Clifton Suspension Bridge, vai latviski tas laikam būtu klinšu tilts. Ja jums iepatika šī video, ļoti liels lūgums, nepēc galā man nospiediet to pirkstu augšā, ļoti palīdzies manam kanalam un turpmākam video ar iepriekšējiem. Pierakstīties, ja vēl neesat pierakstījušies, es pievienoju video vismaz 2-3 katru mēnesi, tad bez video nepaliksiet. Es galvenkārt braukoju pa Eiropu, staigāju un tā filmēju un tā. Nākamais video būs Bristoles centrs, tā. Līdz nākamai reizei. Paldies par skatīšanos, tā. Thank you.